būs? Kristijā nav arī būs. Vakar likoju? Nē, vakar nē, šodien. Tu liki, ne? Nu, liks gan jau. Tev jau viņš sēž. Nenojauš.
silta, não. Thank you.
Bet tu kaut kur otrā pagaļas beigās aizgāju. Esam tā otrais, kas ir? Es vēl visu labos atvēru, kas ir sudrējās, es pēc tam aizgāju. Thank you.
Fechou, sem querer. Yeah!
Ļoti to pūš, to tagad sirēnīgi. Bet... Likās streiklē briesnīgi, bet izskatās piečā.
Ja viņš šaut. Ja principā, ja viņš šaut. Abi! Abi! Ja viņš šodien dūrē, es kaut kādā dribulā bumbrā. Saprast, kāpēc viņš negrib dribulē.
Norma! Šitie!
Spēlē labi. Sākums varbūt bija. Viņš tur aizpilīja garām. Lai apries, tur ir kaut kāds metiem apkārtējām. Jā. Tā kā viņš neviens, ka Ričardā būtu piesa lopas, viņš tam abie roku mūsu. Šā piesa, jā. Beigās samlīgs, ka būs īsti vēl duels, ka bija arī jābūt duels. Tā jau būtu, reka plus 7. Thank you.
jeito.
to dabūju. Es Tagad jāskatās.